Re, viss ēters ir te! Reiz mūs gribēja iznīcināt ar badu, tagad ar tumsu un augstumu. Tā šodien Holodomora atceres dienā uzrunā paziņoja Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis. Mākslīgi izraisītā bada Holodomora upurs un arī tos, kuri šodien cieši Ukrainā un pretojas Krievijas brutālajai varai, piemin daudz vietu pasaulē. Arī Latvijā, kur Svētā Pētera baznīcā Rīgā notika ekumeniskais aizlūgums. Vairāk Vitas Anstrats reportāžā. Aizlūgums baznīcā notika gan latviešu, gan ukraiņu valodā. Tajā pieminēti padomju režīma, nežēlīgi nogalinātie, vairāk nekā 10 miljoni cilvēku Holodomorā Ukrainā, kas gāja bojā vēl padomju režīma mākslīgi izraisītā masveida badā. Vadīt šo aizlūgumu no Kijivas speciāli ieradies Ukrainas pareizticīgo mācītājs. Katru gadu mēs šo dienu atzīmējam Kijivā, Holodomora upuru piemiņas dienu, bet šodien es esmu šeit un es saprotu, ka arī šeit visiem sāp par Ukrainu. Nenoliedzami mēs esam ļoti pateicīgi par iespēju šeit noturēt aizlūgumu un par to, ka šeit ir šis pasākums. Un tieši šogad ir 90. Gada diena šim genocīdam. Serhijs Latvijā ieradās pirms 4 mēnešiem. Kaujās viņam ievainoja labo roku. Nevarēja šodien neatnākt. Precīzi neatceros, bet pirms dažiem mēnešiem bija uzlūkšana par Ukrainu. Man ļoti patika, manu dvēseli tā aizgrāba un vēlos to pašu šodien izjust šeit. Pasākuma organizatori uzsver, nedrīkst aizmirst vēstures notikumus un to, ko Krievija Ukrainai nodara pašlaik. Mēs īstenībā gribam pateikt, ka mēs atceramies. Mēs atceramies gan to, kas ir noticis pirms 90 gadiem, gan mēs ļoti labi varam savilkt paralēlis ar to, kas notiek šobrīd. Pirms 90 gadiem pasauli nezināja, kas notiek Ukrainā. Šobrīd mēs visi zinām. Un pēc aizlūguma visi šie cilvēki kājām devās līdz laukumam pie okupācijas muzeja, lai iedegtu sveces un vēlreiz kopā ar Ukrainas vēstnieku Latvijā pieminētu traģiskos notikumus. Sanākušie noturēja klusuma brīdi, noklausījās amatpersonu, viesu no Ukrainas uzrunas un dziedāja patriotiskas dziesmas. Pirms 90 gadiem viņi mēģināja iznīcināt mūsu tautu, nobadinot, bet tagad varam redzēt, ka to paši cenšas panākt ar ieročiem, uzbrukumiem, elektrības atslēgšanu. Tas nozīmē, ka padomju režīms aizvien eksistē. Un kā tolaik tā tagad bojā gājušo piemiņai, tumsā mirdzēs sveces. Vita Anstrate, Olofs Perševits, Latvijas televīzija.